Tā šodien mums būs tēma būs ļoti forša. Es pats sev sludināšu pirmkārt. Pirmkārt pats sev sludināšu. Un pārējiem, kas klausās, protams, kas atnākuši sludināšu. Visai savai ģimenei, gan fiziskai, gan garīgai, gan tiem, kas klausās internetā. Īstenībā mēs sludinām arī sev pareizi. Forša. Mācamies, sludinām, klausamies, ko Dievs saka, ko runā, lasām, interesējamies, domājam, kur mēs kļūdamies, kur mēs nekļūdamies. Gribam dzīvē kaut ko labāk, gribam iet uz priekšu, gribam kaut ko sasniegt pareizi. Kā mēs šo Dievkalpojumu nosaucām? Jūs zināt, kā es nosaucu? Nezinēju. Neizlasiet, es jau tur internetā uzrakstīšu. Šī Dievkalpojuma tēma ir garīgās pasaules principi. Garīgās pasaules principi. Es pārdomāju par visu šo garīgo pasauli, par visu to, kas mums apkārt. Es esmu sapratis, ka visi tie esošie, pastāvošie likumi, ir tādi, ka kam kaut kas ir, jā, cilvēkam, ja viņam kaut kas ir, viņam būs vēl, pievienosies vēl vairāk. Ja tev kaut kas ir, tev būs vēl. Mums ir jāzina, ja mums kaut kas ir, mums pievienosies vēl un vairāk tas būs. Bet ja mēs tam pašā laikā, arī jāsakot arī tā, ja mēs tam pašā laikā esam piepildīti ar kaut ko negatīvu, mums no tā ir jāatbrīvojas, jo arī tas, kļūs vien vairāk un vairāk. Arī tas negatīvais paliks vien vairāk un vairāk. Tas ir tā garīgajā pasaulē, tie garīgās pasaules principi, par ko es šodien arī sludināšu. Bet tur būs daudz, kas tāds interesants, ko es sapratu un par ko es aizdomājos. Jo mums dzīvē ir daudz kļūdu, pareizi, daudz pārkāpumu. Un negatīvas lietas ļoti daudz, pareizi. Nu, tā mums ir cilvēki. Ir daudz negatīvas, kas ir mums noticis un kas joprojām vēl notiek. Mums bieži arī ir arī šīs negatīvās jūtas un emocijas. Pareizi, viss apkārt viņas tāds ir. Bet mums jāsaprot, ja mēs tās visas negatīvās turam sevī, turam iekšā to negatīvo, kaut kā negatīvu, kaut kādas lietas un domas negatīvas, emocijas, mums jāsaprot, ka tas arī tas negatīvais mums vairosies un obligāti pievienosies, vēl vairāk tas negatīvais būs. Būs vēl vairāk tās negatīvās emocijas, jo šo garīgo likumu nevar atcelt. To tik var pieņemt, to var izmantot un lietot. Nevar mēs atcelt šo pievilkšanās likumu. Pievilkšanās likums, tas ir, ziniet, ka negatīvais pievāk negatīvo un pozitīvais pievāk pozitīvo. Nav tā dzīvē. Ja tev būs apkārt negatīvi cilvēki, nu tādi negatīvi, ne? Un ja tu pats būs negatīvs, un ja tu viņiem biedrosies, tad viss tā dzīve tev būs tā. Tāpēc ja es tā domāju, ka jāceņšās draudzēties un iespaidoties un būt kopā ar pozitīviem cilvēkiem un ar pozitīvis. Pareizi? Tas ir tā kaut kā šaka parād man savu draugu, šo es pateikšu kāds tu. Jā, jā. Jo mēs nevaram atcelt šo pieauguma likumu. Ja mums tiešām būs tas negatīvais apkārt mūsos, viņš vairosies, saprot, un tas pats pozitīvais. Bet mums jau labāk, ka mums pozitīvais vairojas, pareizi gribas tā. Pozitīvais vairojas. Jo diena no dienas, mēnesi no mēneša, gada no gada, tas viss krājums mums pieaugs. Saprot, pieaugs. Ja mums būs kaut kāda pārticība, un labklājība, tas arī tas pats. Mums arī tā labklājība ies arī vairāk un vairāk. Ja mums būs trūkums un negatīvs un trūkums, tas trūkums arī vairosies. Saprot, viņš jau
tā nekur nepazūd, tas ir tāds garīgs likums. Piemēram, jo cilvēkam ir atstumtības, ja? Jūtas atstumtība. Zini, kā daudziem ir atstumtība? Un, ja cilvēks to nepārtev pārdzīvo to atstumtību, nu, nav ticis vai netiek vaļā no to atstumtību, viņam tā atstumtība ar gadiem kļūst vien vairāk un vairāk stiprāk, zinat? Viņa pieauga tā atstumtība. Un pretēja kvali tā, ja cilvēkam ar kvali ir uzvaras tāda apziņa un uzvaras jūtas, saprot? Likums, ka tās šīs uzvaras viņa dzīves ceļā vairosies. Arī uzvara, tas labais vairosies. Tā kā šie esošie un pastāvošie likumi ir tādi, kam, kad tev kaut kas ir, tev pievienosies vēl. Vai tas būs negatīvais tev pievienosies, vai arī pozitīvais. Pievienosies vēl. Jo tas pievēlkās, saprot, pievēlkās. Nav ievērojis dzīvē, kā tu teici pareizi, kādi tev draugi, parāda savus draugus un pateikt, kāds tu esi, vai otrādā, kāds tu esi, tā būs arī tavu draugi. Kā viņš rāks tev, vai neesi pateiks, kurā sabiedrībā tu vairāk atrodies? Jā, jā, ko var pateikt, jā, paskatoties, jā, kāda tev. Jo Bībele arī par to saka. Atceries, kur Bībelē tāda rakstiet, Jēzus, tie mācīgļiem viņš teica. Viņš atbildēja tiem mācīgļiem sacīja, jums ir dots zināt debesu valstības noslēpumu. Bet viņiem nav tas dots, viņš teica, ir mācīgļiem tikai, no tiem, viņš tādā brīdī teica, jo kam ir, tam tiks dots, un tam būs pārpilnība, bet kam nav, tam tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Tā rakstīts, Mateja 13, 12, tā nodaļa, 12. pāns, Mateja 13. nodaļa, 12. pāns, tā rakstīts. Pestīšana. Nu jā, jā, bet nu, tas ir, jebkura, nu, tas ir ne jau par vienu lietu, bet visās dzīves situācijas tas tā ir. Jo zaudējums piesaista lielākus zaudējumus, saprot? Vēl lielākus zaudējumus. Ja mēs kādā, piemēram, dzīves sfērā, kādā dzīves sfērā ciešam zaudējumus šajā sfērā, tad mums sākas, saprot, iekšējs haoss un iekšējs bardaks nu, sevī. Un mums vairs nav tenī jomā pozitīvas jūtas un emocijas vairs nav, ja mēs ciešam. Nav tā, ka tu cieti zaudējums un kaut kāds neveiksmes, tad tu nespēji būt pozitīvs tenī jomā, saprot. Sākās bardaks tur iekšā. Un rodas problēmas šajā sfērā. Laika tās problēmas paliek arvien lielākas. Ja tu necenties no viņām atbrīvoties, netiec vaļā no tām lietām. Un bieži vien tu pieliec arī lielas pūles, lai tas problēmas izbeigtos, bet viņas kā ir, tā ir. Ne? Daudz reiz. Jo problēmas bieži atkārtojas. Un tā ir tā negatīvā pieredze, kas mums tur pie tām visas, pie tām lietām. Tāpēc jācenšas jau neielaist to un nepiesūkties ar tām negatīvām lietām, nepieņemt viņus tā, jo pēc tam grūti būs tik taļā, zini, grūti, pēc tam ir grūti. Sākās iekšējais tur pateks un nav tie pozitīvai pārdzīvami. Un sākās mums problēmas, un jau lielākas tās problēmas, jo viņas auga vien lielākas viņas, zin? Nu, kaut vai nu, cilvēki, kas mīl iedzēt, viņš no sākuma drusciņa iedzēt, pēc tam jau viņam vien vairāk un vairāk tā problēma auga. Beigās jau viņš ir tā, ka viņš jau vairs nevar bez to iztikt. Es tik saku piemēram. No sākuma jau drusciņa, tas pats narkomāna, viņš no sākuma bišķiņa tikai to narkotika tur po problēmas. Pēc tam jau viņam ir tā, ka viņš jau, zin, nu jā, nu visādās lietās, nu tas ir tā. Tā kā viss ir tāda garīgais princips, ka visam ir tendence pieaugt, visam pieaugt. Vai negatīvam, vai pozitīvam, visam pieaugt ir tendence. Tāpēc mums jāceņšas
vairāk pēc to pozitīvo, tas pozitīvais mūs, mūsos ir, un mums pieaug tās pozitīvās lietas, lai mēs esam kā uzvarētāji, ar tādu apziņu savā sirdī, katrā dzīves sfērā, lai mēs varētu dominēt par to visu negatīvismu, saprot? Forši, ka tev ir iekšā viss tas labais, ka tu, un, un ka tev tas tevī dzīve, un tu dominē, zini, ar to labu, un tu, tas, tu tāds esi, zini, tava būtība jau tāda ir pēc tam. Tu tāds esi, zini. Esi novērojis, zini, arī tāds cilvēks, zini, viņi tādi ir, saproti, viņi tā kā uzvarētāji dzīvē, saproti. Viņi visās dzīves sfēras gandrīz, viņi nemāk gandrīz vai zaudēt, viņi, zini, viņi tādi ir, viņi, ko viņi apņemās, ko viņi izdara, zini. Viņi, nu, viņi tādi ir, ar cita, ka es nevaru, man nesanāk, man nekas nav, un visu laiku, un arī viņiem nekā nav, zini. Nav laika tā, cits, es tās pat sportā novēroju, es tas komandas, citi, kā zaudē, tā viņi zaudē, ar citi, kā uzvar, tā uzvar, viņiem ir tāda uzvarētē gars pilnīgi, zini, saproti, viņi pat nemāk zaudēt, var gan arī izmēr, viņi tā, viņi ir uzvarētāji, zini, tādi, viņiem tāda apziņa iekšā. Tad tā uzvar, viņa dominē viņos. Zin, cik forši, ka tu tāds uzvarētājs jūties visās dzīves sfērās. A kā, lai mēs to izdarām, es tā domāju pie sevi. Bet tas ir galvenais, kāpēc es visu šis pēdīts tā tapa, es domāju, kā, lai mēs kļūstam par uzvarētājs. Redz, mums nav tik daudz cilvēku, cik mēs gribētos, bet es ticu, ka būs, jo mums jāiemācās būt tādiem, saproti? Mēs varam daudz ko sasniegt, ja mēs sapratīsim savus kļūdas un sapratīsim, kas mums jādara. Jo Dievs jau ir ar mums, saproti? Dievs jau ir vienalga ar mums. Vienkārši Dievs dara šī brīdī tik daudz, uz ko mēs esam, kas ir mūsos un uz ko mēs esam nu, šodien aicināt. Un cik mēs daudz šodien varam, viņš zina, cik mēs varam. Viņš visu gatavo mums. Īstenībā Dievs mūs gatavo. Kaut kam lielam, zini? Ja mēs, protams, neiemetīsim plint krūmos, ja neatteiksimies, jo Dievs pārbauda. Reizēm viņš pārbauda arī, ka mēs esam uzticīm pa mazumīm. Pa mazumīm, kā Bībeli saka, ka viņš iecels par daudzu. Un es domāju, ka mums ir pieredums arī daudziem cilvēkiem pieredums domāt ir, nu, vai nu pozitīvi vai negatīvi, zini? Man pašam tā ir daudzas dzīves sfērās, jau trenējās, jau. Ai, gal, cilvēr, saka, cik tu var reizēm būt negatīvs, cik reizēm kā pozitīvs, nu, bet citās sfērās var būt pozitīvs, citās ir kā negatīvs, bet vai kur piesastrādāt pie sevi? Jo visu mūsu dzīvi ietekmē īstenībā mūsu domu ieradums. Pareizi, ai, nav tā, ka viss mūsu domas, nav tā, Igor, visas tās mūsu domu ieradums ietekmē visu mūsu dzīvi. Jo es saprotu, ka cilvēkiem, mums jāsaprot, ka jāapzinās, ka cilvēkiem ir šī dominējošā, valdošā tā doma apziņa. Un kādam tā ir negatīva, ja, tā valdošā tā doma apziņa, un kādam ir pozitīva, saprot. Mums jau jācenšas, lai mums būtu pozitīva. Jo es saprotu, ka es jau to agrāk teicu, un es saprotu, ka viss negatīvais, tas ir no Sātanas. Viss, kas tu esi negatīvs, slikts, tas ir no Sātanas. Un Dievs ir pozitīvs, Dievs. Un saprotu, ka mēs būs visi iekšā pozitīvi, mums tā apziņa, un tā mēs būsim visi. Mums svētais gars nāks palīgā, mums viss notiks un viss darbosies. Jo svēlnis, Sātanas ir viss grib mums, ka mēs neko nevaram, neko nespējam, mēs nekas neesam, un ko mēs vispār tur meklējam. Un galvenais viņš to daudzreiz dara savu cilvēkiem, zini? Es tā novēros, ka tie, kas tev grib sliktu, zini, nu, tev saka kaut ko negatīvu sliktu, nu, kaut ko tev grib, nu, pateikt, ka tev nekas nesmēks. No tādiem jācenšās būt tālāk. O, čau! Mēs ļoti tādu interesantu tēmu šodien runājam. Mums jāsaprot, es teicu, ka mums jāzina, ka katram cilvēkam ir dominējošā, valdošā doma apziņa. Un
kādam tā ir, es teicu, negatīva, un kādam ir pozitīva. Kā tev ir iekšā tā apziņa? Jā. Pozitīva vai negatīva? Pozitīva. Pozitīva. Mēs tādos mēs Kāda ir dzīve? Tā, no to arī atkarīt tavu dzīve. Vai tev ir tā dzīve rūgta vai salda? Tas viss ir pašam no paša cilvēka atkarīgs. Ziniet, ka viss ir atkarīgs no paša cilvēka. Visa tā mūsu domāšana nosaka, kāda mums būs dzīve šodien. Robertiņ, tavu domāšana nosaka, kāda tev būs dzīve. Kā tu domā, tā arī būs. Jo domas ir sakne visam. Visa tās domas, visa tava apziņa, tā viss nosaka tavu dzīvi. Mums jāzina, ka, nu, ka tā mūsu apziņa valda par mūsu visiem dzīves apstākļiem, ziniet? Par visu mūsu dzīvi un visām situācijām mūsu dzīve. Tas viss valda. Tas nav joks, tās visas lietas, ko es tad pārdomēju saku. Ja mēs ir noskaņoti negatīvi, tad mēs kaut ko labu gaidot vienmēr pilsimies, tu saproti? Ja tu būs noskaņots negatīvi, un tu gribēsi sagaidīt kaut kādas panākumus vai dzīvē vai kaut kādas nu, labas lietas, tu nekad viņas nedabūs, saproti? Jo vienkārši tev nenāk, tu būs vīlies, saproti? Man tā bijis dzīvē, es ir tad raudz reizes šito sastapies. Un es sevi nolicu zemāk, nekā es īstenībā nekā es varēju būt, zini? Es domāju, es neko nevaru, neko nevaru, tad tu arī neko nevari, zini, tā arī ir. Man daudzas reizes, daudzās sfērās, neteiksim, ka visās, bet man daudzās ir bijis, kur es saku, iestāstīju sev, ka es nevaru. Bet īstenībā es saprotu, ka tas, kas saka nevar, tas nav Dievs, saprotu. Un tas ir Sātans, kas tev grib iestāstīt, ka tu nevari, saprotu, ka tas ir Sātans. Un viņš zin, ko grib izdarīt? Ka lai viņa domas, ko viņš tev grib piespēlēt, lai tu uzskatītu, ka tās ir tavas domas, un tu sāk ticēt tām domām, ka tu tas tā esi, nevis viņš tev to saka, lai tu domā, bet ka tu tās esi. Viņš grib tev piestāstīt, ka viņš jau nav tas, kas tev, bet ka tu pats tā domā, ka tu tāds esi. Viņš jau grib tev apmānīt, saprot, viņš, lai tu nekad nedomā, ka tas ir Sātans, bet ka tu tas esi. Tas. Viņš vienmēr cenšas tev to to apziņā tev dabūt, ka tu tāds esi, ka tu tā domāt, ka tu tāds esi, ka tu tāds esi, ka tu tāds esi piedzimis, un ka tu esi tāds neveiksmīgs, ka tu esi tāds nabadziņš, tu nekad bagāts nebūs, un tev nekas nebūs. Viņš tev to grib iestāstīt, lai tu tā domā. Es arī pats sev šodien uzdevu jautājumu, pats sev uzdevu jautājumu, viņš to pārdomā, kāds man ir šobrīd, piemēram, noskaņojums. Jūs nezinu, reizēm padomājuši, kāds mums noskaņojums. Kāds mums noskaņojums mūsos valda? Kāds tas ir? Kāds tev vajag noskaņojums? Nu, var iztikt, vai nevar? Var iztikt. Un es izlasīšu Salamana pamācībās par šito. Zini, ka Aigai patīk Salamana pamācības. Tur ir ļoti precīzi viss uzrakstīts. Zini, kā tur ir rakstīts? Noskumušajam nav nevienas priecīgas dzīves dienas, bet laba noskaņa rada ik dienas patīkamu labsajūtu. Noskumušajam nav nevienas priecīgas dienas, bet laba noskaņa rada ik dienas patīkamu labsajūtu. Sāmalā man pamācītos 15. nodaļā, 15. pantā. Forši uzrakstīts, bet tā arī ir. Nav tā. Bet pēc noskumus, tad tev... Tā ir kā ir. Bībele apgalvo to mums kā grūta sirdība un tā viss tā depresija. Tur ir vienā vietā rakstīts, izkaltē mūsu kaulas, jeb atnes slimības. Arī slimības atnes. Grūta sirdība un depresija. Ziniet, ka no depresijas cilvēks slimo? Ar kūņu slimībām, ar gastrītes, kā vietas, ir gastrītes atbija? Jā. Gastrītes, sākas kūņu problēmas, no depresijas cilvēks. Jo Salamana pamācībās 17. nodaļā 22. pantā rakstīts, priecīgas sirds dziedina vainas, bet sagrauts gars izkaltē kaulus. Nu tā, tas tā var līdzībās, bet priecīgas sirds dziedina vainas,
Bet savs gars izkaltē kā grūtsirdība, tā tad iznīcina cilvēks. Tāpēc Dievs vēlas, lai prieks mūsu dzīvē iņemt svarīgu lomu. Un mēs kalpo Dievam ar prieku, ziniet? Iemācās kalpot Dievam ar prieku. Nevis iet pie Dieva tikai tāpēc, ka kāds tev to saka, vai ka tu tā domā, ka tā jādara, bet ar prieku. Jo Bībelē ir rakstīts psalmā, es izrakstīju, psalmā, simtā, psalmā, otrajā pantā. Kalpojiet tam kungam ar prieku, nāciet viņa vaiga priekšā ar gavilēm. Kalpojiet Dievam ar prieku. Dievs vēlas, lai mēs kalpojam viņam ar prieku, un, jo Dievs zina, ka bez prieka mēs zaudējam gan savu veselību, gan arī Dievu svaidījumu, saproti? Bez prieka, Igor, tu pat svaidījumu zaudē bez prieka, ja tu esi par noskumus bēdīgs, tev nebūs nekad. Tad tev šī piedzīvot, ne? Jā, tikai prieks, kad dod tev svaidījumu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka valdošais, dominējušās domas mums ir jābūt pozitīvām. Nu, kāds viņa situācija? Tāpēc nevajag sevi ielaist tos negatīvās. Ka jau viņas ir ielaist, tev jau grūti pēc tam vaļā tikt. Pēc tam jau grūti no viņām. Bet viņas jācenšas neielaist tos negatīvās domas. Jo nav tā, ka ja cilvēkam ir labs noskaņojums, viņam katru dienu ir līdz kā svētki. bet negribētu tas tā kā svētki katru dienu gandrīz. Nu tā, daudz maz, nu ne, nu pilnīgi katru, nu, bet pēc iespējas biežām. Un visi tie dzīves apstākļi, tie cilvēkam ir kā svētki. Un vienmēr viņam arī viss izdodas, saprat? Kad cilvēks ir pozitīvs un priecīgs, viņam arī viss, kas izdodas. Un tāda ir tā dzīve, kurā mēs dzīvojam. Tas viss tie garīgie principi, viss tā darbojas. Jo mums arī jāsaprot, es te pierakstīju, ka katrs mēs dzīvojam savā dzīvē kā tādā tilpumā. Saprot, mēs esam tā kā ierobežoti tādā jomā, ka kādu mēs esam, kādu mēs zemapziņā, apziņā esam, kādu mēs pieņemam, tādā mēs arī tādā tilpnē dzīvojam. Jo dzīve, kurā mēs dzīvojam, viņi ir vai nu rūkta, vai saldi. Un visa mūsu domāšana ir kā sakne tam visam. Un ja mēs gribam izmainīt savu dzīvi, mums ir jāsaprot, lai mums būtu tie augļi, nu, labi augļi, mums ir jābūt tā pozitīvai apziņā iekšā, tad mums arī būs augļi mūsu dzīvē, augļi. Ja mums būs šī pozitīvā domāšana, nu, sakne būs pozitīva, tad mums arī tādi augļi būs dzīvē. Zin kā? Tev nepatīk, piemēram, ka tu satiec tāds pozitīvs cilvēks veikalā vai kur vai kur pārdevēs, pareizi forši, gribas iet tur, varbūt to veikalu, ne? Nevis, ka tev ir tādi, negribas iet pie viņiem vairs pēc tam, nav tā, viņi pievēlta tādu pozitīvu prezumi un pašam priecīgāk dzīve, zini? Negribas iet prom. Negribas pat iet prom no tev, kur tādi forši pārdevējumi, tādi forši. Mums ir aikši tādi piemērs, kad mēs bijām uz veikalu. Uz to veikalu, kur tāda porša pārdevē, pat tu gribas runāties un negribas iet tur, kur bija tāda negatīva pārdevē, kur mēs tur staigām ar tiem veikalu. Tur pat gribas ātrāk, vai teica, es uz šito veikalu vairs neiešu, viņa pat teica, ātrāk prūgāt, un viņa teica, es vairs uz turiem neiešu pat. Viņas maiņā, sliktās. Bet tu nē, pat maiņa nebija, tur pieņemt, vai kas? Gadrīz visi tie pareizi tie pārdevi kaut ko tādā veikalā. Sacerāja, kaut ko viņiem grib paprasīt, viņi mugno tevī prūnot, tu viņus netraucē. Ne, netraucē viņiem, jā, ka tu gadrīz viņiem apgrūtināji, tu esi, ka tu viņiem kaut ko uzspēst, ka viņiem atrauj no viņiem lietām. Jā, pārdevējām patīk, ka viņiem kaut ko tā,
pasaka kaut ko tādu patīk, ka man atrakas šodien skaisti izskatēties. Vai jā, tas jau mums ir ļoti svarīgi, to jau mēs parunāsim. Sākās jau viss tur. Un es tā domāju, arī, ko mēs necens tos, nu, mēs nevaram to atcelt, kāda mums tam ir sakne, ir tam ir mūsos, nav tik viegli no tās saknes tikt vaļā, saproti, nav tik viegli no tās saknes tikt vaļā. Un es arī saprotu, ka katram cilvēkam ir savs domāšanas raksturs. Un katram tā valdošā tā domāšanas attieksme, kas viņā ir, tā rada to atmosfēru, kas ir ap tevī. Kāds tu esi? Kāds tu esi iekšējis? Kāds tu esi? Tā tev apkārt atmosfēra. Nav ievērojuši, ka pie citiem cilvēkiem gribās par... Ne? Viņi pilnīgi vēl pie viņiem. Tā atmosfēra ap viņu ir tik kaut kāda, tā enerģija pat tāda. Ne pozitīva, ir tā, nav? Nē, man draugi nevar atsapēc, ka viņi saka, ka nekad uz pēļu autobusu nevar uzspēt. Jā, jā, man ir bijis tā, ka cilvēki negribas šķirties, zina, bet, un ne jau teica, ka viņš tur baigi patikt kaut kāds fizisks, bet skatāt, no viņa kaut kāda tāda labestība, no tik pozitīvs viņš ir. Pat ja gribas stāvēt, piemēram, man es esmu sunīšiem arī, kad iet staigās, man tur tāds pazīstams cilvēks. Es ar viņiem, ka pastāvies, man ir, ka tie ieiet gan izprojām, man gribas vēl viņiem turbūt. Viņi tik viņiem tāda, no viņiem tāda enerģija pozitīva, zini, tik forša, nu, kad tu gribas ar viņiem būt kopā visilgāk, zini. Tad negribas prom iet, zini. Mēram vienā brīvdienā sītā viss izanēsies sumu pastāvies, un skaisti jau smies no rīta sētājums sumu. Sakties sešos vakarā, ka es gribu pastāvēt. Es tā saprotu, ka tā valdošā attieksme, tie rada to mākoni ap mums, kā vai viņš ir gaišs, es saprata, pelēks vai melns, ziniet, tā kā mākonis. Un es domāju, ka tāpat tā mākoņa krāsa pievelk mums atbilstoši cilvēkus un notikumus. Kāds ap mums mākonis? Vai viņš ir pelēks, gaišs vai melns, ziniet? Es, kad pieņēmu Jēzu, ja, es tagad pateikšu tādu savu, bišķiņ tādu liecību īsu. Nu, ātri, tas mēs īsu. Kad es pieņēmu Jēzu, ja, pirms, kad es pieņēmu Jēzu, man viss bija pelēks. Manim bija viss pelēks. Man draugi viss bija pelēks, viss tā dzīve bija pelēks. Es viss vēl, es biju narkomāns, ja, bet man arī dzīve bija pelēka. Varavīgs un kādā krāsā tad izskatījās? Varavīgs un pat neskatījās, jo man bija viss pelēks. Es attaisīju loku katru rītu, man bija viss pelēks. Un kad tās narkotikas, nu tā iespricē, ka tās narkotikas, nu tā, tad uz to brīdi tā kā bišķiņ tā kā bija tāds drusiņ tā kaut kā... Bišķiņ bija nabalds, ka es nezinu, kā tur bija, bet nu nebija, visu laiku bija pelēks. Un tad, kad es pieņēmu Jēzu, nu, kad es, kad man aizvedos draudz un kad es pieņēmu Jēzu, no tādī dienā vēl nekas, es aizgāju gulēt, no rīta pamodas, es tiešām attaisu loku vaļā, tiešām attaisu loku, un saulīte bija spožāka, tie ir spožāka, zālīte zaļāka, un debesis bija gaišāks, un pilnīgi izmainījās man visu atmosfēru. Un man tie cilvēki, kas man agrāk bija tie pelēkie, tie visi, man pat negribējās viņiem var satikties, es gāju pie tiem gaišiem cilvēkiem, kas draudzēja, tur bija tāda forša draudzīta stendē, tas bija. Vasaras vai draudz, un es gāju pie viņiem, viņi tik gaiši bija, un man gribējās ar viņiem būt kopā visu laiku. Viņiem bija tāds tiešām, pat, var teikt, gaišs mākons ir viņiem bija, zini, tā. Kad agrāk man bija tas melnais mākons, pelēkais no tiem cilvēkiem, kas man agrāk bija apkārt, tad no tiem man bija gaiši. Nav tagad, ka jūs nācat pie Dieva, bet likās viss tāds gaiši, visi tie, no cilvēki, ticīgi cilvēki un draudzeni. Ir tā, atšķirība ir, nu tāda. Tas ir kādā draudzē, tur mums ir. Mums ir bērnībā vecāki veda, pēc tam. Brāls pateica, baigi, kaži brīvā Latvija, kas sākas, baigi paši tagad ir uz divkalpojumiem. Brāls kā aizsaka, tā līdz šim brīdim čāpļam. Es domāju, ka mēs, ko mēs tad šitini brīdī runājam, tas ir ļoti svarīgi, es tā saprotu. Un es atkal to pierakstīju, lasam tālāk. Un valdošā, dominējošā prāta attieksme, tā ir atmosfēra, kas rodās no tā, par ko mēs domājam. Mums rodas atmosfēra arī par ko mēs domām.
un kā es teicu, mums jāsaprot, ka mūsu domāšana tā ir krāsa. Tā kā krāsa, apmēram. Tāpēc jau arī raksti, tu saka, rakstos, arī tas tā ir. Tu esi, mums tā viss neizdomā, rakstos arī. Nekemijas grāmatā 9.12 rakstīts. Raksts saka, dienā tu vadīji viņus ar mākoņu stabu un naktī ar uguns stabu, lai apgaismotu viņiem ceļu, pa kuriem viņiem jāiet. Tas ir par Ēģipti, nu, nevis pie Ēģipti, kad izgāja no Ēģipta ārā Izraels tauta. Tur ir, ka viņus pavadīja, nu, Dieva klātbūtne bija kā mākoņu stabs. Atceries, ka man arī tā, ka es pieņēmu Jēzus. Ja? Tur pa maniem mācītājus lūdzu, un kā man acis bija ciet, un es redzēju tā kā uguns stabs no debesīm nolaidzās leļā, vai ne? Nu, un ilgi brīdīši, ko 10 minūtes redzēju to stabu, un tad viņš lērā man virzījās taisnes priekš. Nu, es sapratu, ka tas ir par kad Mūzes bija par to Izraela tautu, ka viņiem Dievs rādīja ceļu kā mākoņu stabu. Bet naktī kā uguns stāv. Tā ir ļoti divas, kad izvērt cilvēku no pasaules. Jā. Un jāvēr garīgā valstībā iekšā, viņš arī ir tik uguns stāvs. Bet tā ir, man arī, tāpēc es teicu, ka es no rīta paskaties pa logu, varam man viss bija, tā ir no Dieva klātbūtnes, tas ir no Dieva tu, Dievs tev ienāca tavā dzīvē, tev viss krāsas izmainījās pat. Man tiešām palika viss savādās krāsās, nekā bija iepriekš. O, čaudā cīt. Nāc klausies, tagad būs svarīga lieta. Es trumpīgi, es atceros, kā 40 gadus pa tūkstnes maldījās. Es man cita, tad ir... Ai, bet zini, kāpēc viņi maldījās pa to tūkstnes? Tāpēc... Sēdies, tā bišķi telegrēt no tā kamera neizēma. O, labi, tur. E, ziniet, kā ir pa to tūkstnes? Es jau šo te lasinu, tikko nesam par to, mēs tās rakstvietas. Ceturtā Mozes, tur tās nodeļas, mēs tur lasījām. Tur jau bija par to Kalebu Jozā, kad tie jau visi viņi šaubījās, saprotiem, Izraela tā, ka viņi jau nevarēja iet un apsolītas zemē dēļ to, ka viņi šaubījās. Dievs jau nevar ievēst, ka tu šaubies, ka viņi iegāja apskatīties tos kānanieši, kas tam ir zemē, bija tie milzu cilvēki. Viņi jau šaubies, viņi nobijās. Tas Kalebs Jozā teica, ja Dievs ar mums, kas varbūt pret, viņi zina, ka Dievs ar viņiem, ka viņi ies tur. Viņiem pat zinu, tur pieņems un medas tā. Uzreiz skaitā, es un saku, Dievs atceļ. Jā, bet es tā sapratu, ka tāpēc arī nu, viņi neiegāja tenī absolūti, es zinu, ka viņi šaudījās. Viņiem bija, nebija gaiši mākoņas. Viņiem bija tas palākais. Viņiem bija migla. Ne, bet ir arī tur rakstīts, ka migla arī, un tad ir Mozes grāmatā, bija tur par Dievu klātbūtni bija arī migla, pretēji migla bija tur rakstīts vienā vietā. Dievu klātbūtni bija arī kā migla, ne, tas nebija, man liekas, bet tas tās no, labā nozīmē. Pareiz, dācīt, ka Dievam tur bija vecā derībā par to mākoņu bija rakstīts, pareiz, par mākoņu stabu, mākoņu stabu un pa uguns stabu. Tāpēc es saprotu, ka mums jāzina, ka mūsu dzīve pievēlkas noteikti apstākļi, pareizi. Nu, tām visām situācijām pievēlkas noteikti apstākļi, un ka tās krāsas, nu, ka tas kaut ko izsaka, pareizi, ka krā. Tev nav tāda, ka tev ir priecīga diena, tad tā diena ir gaišāka tāda forša, ne? Un ka tev ir bēdīga diena, tad viss tāda tumša pelēka. Neskatoties uz to, kāds laika apstākļi ārā, tad, ja tev ir priecīgi diena, bet ārā varbūt tas lietas līdz, tad tev ir gaišāk tā diena. Neskatoties uz tie laika apstākļi, bet, ja mums ir gaišas domas pareizi, mēs redzam atmosfēras jau apkārt. Tā ir tā garīgie principi, tā ir, mums jāiemācās šis viss. Pašam cilvēkam, ka mums augs paaugst, un viņš redzēs, kā mums ir. Mātiņam tas pasaka, ka maksās naudu, tad ir priecīgs, tad tā ir. Ka nemaksā tev pelēkais mākuns virs viņa galvas, kad izmaksā naudu, tad ir gaišais mākuns. Svei, es gaišais mākuns. Nē, viņam tā. Viņam katru dienu. Viņam maksā, tagad es... Viņam katru dienu. Katru dienu nemaksā, tad viņš palika pēdīgs.
kur instants jāiet, jāmaina darbs. Tāpat arī par tiem aizvainojumiem, pareizi ir tāda aizvainojuma, ir hroniska, pat hroniska aizvainojuma, zini? Apvainojās, un tas ir melns mākonis, es saprotu līdz galva, kad mēs apvainojamies. Tad citi var kādreiz apvainojas, kaut ko nav tā? Jā. Un tad ir melns, ir tad melns mākonis, virs tevi, tā ir. Zvanas draugam fiksi izstāsta, vieglāk sirds. Nepiedošana naids, arī melns mākonis. Skopums, arī skopums ir konkrēts mākonis, ziniet, ka skopums arī konkrēts mākonis. Iedomājieties Jēzum, kā bija, pa Jēzus runājot, uz viņu bija svaidījums, mēs zinām, ja, kad Jēzus nokristījās, atceries, ka viņu, uz viņu nolaidās balodis, svētais gars kā balodis nolaidās uz Jēzu, bet Jūda Iskariots, ziniet, Jūda Iskariots, tas bija cilvēks, kas bija skops, pareizi. Un uz viņa bija melns mākonis. Un kāpēc viņam bija melns? Tāpēc, ka viņa bija skops. Tāpēc jau viņam uzticēja to naudas mākonis. Nu, ja tā un kur tev, kur tas melnais mākonis aizved Jūda? Pie cilpas, pareizi. Pie cilpas un nodevības. Un viņš pakārās. Visas man te tā palika. Manta tā palika. Jā, jā, tas ir viss tavs skopums, melnais mākonis. A Jēzum jau bija gaišs mākonis, viņam uzsēdās uz svētais gars kā balodis. Pretēji Jūdam, tam atkal bija skopums. Te viņš kaut ko uzzināja, kad viņu nodeva nāve, tad viņš to naudu atmet apakaļ. Nu, atmet, jā. Vienīgais viņš nezināja, ka nu, Jēzus augšanas augs un piedokšana viņam piedot. Nu jā. Tā viņš pakārās. Nu jā. Varēja varbūt tas vēl, nu jā. Pēters to zinā, viņš viņam piedevīja dzīvo tā. Tātad mums jāpadomā, kāds ir mūsu mākonis? Uz mums kāds ir mākonis? Kāds ir, kāds tevi? Robertiņ, kāds tevi mākonis uz tevi? Nezin. Kāda ir dominējošā krāsa? Kāda aiga tevi dominējošā krāsa? Kā kur diena, aiks, kā kur diena, jā. Ir gaiša, pelēka un melna, kāda būs mums. Mātiņ, kāda tevi dominējušā krāsa? Mātiņam ir, kad ir augas izmaks, tad viņam ir gaišā krāsa. Dori, dori. Tad ir gaišais mākots. Man ir dori, dori, šarkan un žil. Es saprotu. Man arī viss svarbīgs. Jā, jā, bet te jau es saprotu, ka te neiet runa par mūsu apliecināšanu. Zini, ka mēs jau varam apliecināt. Zini, kad mēs piedarām Dievam, ka mēs esam izglāti, ka mēs esam debesīs ierakstīti. Tas jau viss ir forši. Bet tā ir domāts, kāda tev tā krāsa tevi iekšā. Nu, kāds tu esi iekšēji? Nu, tas ir domāts. Es domāju, ka darba klāja man kausā. Tev, kas strādā, es saku, nelēgās, ka 24 stundas ar tevis kopā pavadījums. Zin, kā bieži vien ir, ka cilvēks atnāk uz sapulces, atnāk uz dievkalpojumu, jā, uz dievkalpojumu, tad mēs apliecinām, ka mēs esam uzvarētāji Jēzu Kristu, bet kā atnāk mājās, tad vairs tas uzvarētājs vairs neskan, zin, tā. Un tad sāk savs tuvinieks, par tuvinieku runāt, ka viņiem iet uz elli un nezin, par ko es sāk stāstīt. Nav tā, bieži vien. Ai, mandai, kad nesaka viņai pa spalvām, tad jau... Ka ejiet uz mūžīgām mocībām, at dievkalpojumā stāst, es uz Dēzu vārdā, viss te atnāk mājās, pēc esam pretēji sāk runāt. Nav tā pieeja. Šeit es minūtes meklēju ētelo. Tāpēc, ka es gāju nopirkt un braucu un kontrolē, kā baigāk mierdātājs beidz. Jā, mēs esam pilni ar grēcību un nožēlu, zinu, bet atnāk mājās, tad iet vaļā tādas lietas, par ko draudzē nemaz runāt negribas, nemaz nedrīkst. Bieži vien kaut ko. Nu, tā ir. Tur pabļaus tās, vai nezinu, draudzē jau tas balda pūkaina un vien bieži vien nav aigas. Nē, ne jau vienmēr, bet nu, bieži vien tā. Man esmu agrāk tā bija, nu jau iet uz labo puses. Nu, tā. Man agrāk bija lūkšanas kambarī, tā aiziet lūk Dievu, tur lūdzu, tur, nu, baigais, tur gan... Eņģeles iziet no tās lūkšanas istabiņas ārā aizmirst, ka tikko bija Dievu.
Jā, jā. Šeit tādā mēs pa jums iedomās, kā tas ir, man to tāds kaimiņš, kurš divas stundas kaut kur aiz sienas gaudot. Man tā, vēl pēc tev skaļi vēl, neļauj vēl gulēt. Domā, ka tā ir vajag, tad ir labāk. Es domāju, ka viss tā dominējušā domāšana mums ir, tā ir svarīga, par ko mēs domājam, tā atmosfēra, ar ko mēs domājam, tā rada ap mums visu tos, nu, to ietekmi ap mums. Kāda ir atmosfēra mums, ap mums? To ir ļoti just, nevar just no cilvēkiem, kāda atmosfēra. Es domāju, ka tā ir viss tas laimīgās mūsu dzīves atslēga. Un tā viss ir paslēgta mūsu domāšanā, viss tā laimīgās dzīves atslēga ir paslēgta mūsu domāšanā. Tad cik? Mūsu domāšanā ir paslēgta viss atslēga mūsu dzīves. Jo Bībele arī saka, prāts ir mūsu cīņas lauks, redzi? Prāts. Nav tā rakstīts, ka prāts ir mūsu cīņas lauks. Ka mūsu prātā nemitīgi iet uzbrukumi, prātiņam nāk uzbrukumi. Domas uzsāks. Jā, jā, jā. Vai mēs pieņemam tās domas vai nepieņemam, zini? Un nāk jau visādas sliktas domas arī. Un arī visādas muļķīgas. Man pašam ir bijuši tādas domas. Labāk nestāstu, bet es jau cenšos Jēzus vārdu atvairīt. Jēzus vārdā atvairīt. Nevar tos, un arī to zaudējumu, to sēklu nevar sevī dabūt, nedrīkst laist iekšā, zini to. No to. Vai nebūt par dominējošo, nekļūt un nekļūt tās domas. Jo sātans jau, zin kā viņš grib, viņš visu grib izdarīt tā, lai tu nedomāt, ka to sātans saka. Lai domāt, ka tās ir no tevīm tā doma, ka tu pats tā domā, ka tu tāds pats esi. Sātans visu laiku, viņš nekādi nedomās, lai tu domā, ka tas ir viņš. Lai tu domā, ka tu esi tas, kas tā domā. Nav tā, ka viss viņš ceļšās, nu, ka es tāds esmu, nu, man tā ir, nu, es jau tāds esmu piedzimis, nu, man tāds es esmu. To viņš tev saka, zin, lai tu tā par sevi domā, tad tas ir īstenībā viņš. Viņš ar sātanām vairāk darba nekā Dievam ar mums. Vai, vienmēr viņš nes tās domas, vienmēr viņš nes to zaudējumu sēkļu tevī. Lai tu būtu zaudētājs. Tas jau viņa uzdevums, pareiz. Viņš jau te zemē, vēlns sādami, tas jau ir viņa uzdevums. Un lai tu pieņemi galvenais tās domas, kā savas, pareiz, kā savas. Lai tu noticētu, ka tās ir mūsu domas. Un ka mēs esam tādi negatīvi. Un ka mēs tās viss tās sakaus domas pieņemam. Kā patiesību, kā īstenību, lai mēs piemēram, ka tas tā ir. Nav tā bijis kādreiz kaut kādās situācija. Un tas vēl nav viss. Es būtu tas pat drīz jau beigsies, bet es pastāstīšu vēl vienu, ko es sapratu. Es sapratu arī, lai kādu darbu mēs nedarītu, ja? Lai kādu darbu mēs nedarītu. Ja mums nebūs saprašana par šīm lietām, mums nekas neizdosies, saprot. Jo bieži vien ir, nav jums tā bijis, ka bieži vien ir cilvēki, zin, apkārt. Nav jums tā bijis, ka bieži vien ir kāds cilvēks apkārt, kas viņš nāk pie tevis un kaut ko tev pasakat, ka tu nevari to izdarīt. Pareiz, ka tu nespēji un tu to pieņem un sāc to aizdomāties. Bet nevienmēr ir tā, ir cilvēki ir tieši otrādi, ir tādi, kas tev iedvesmo pareizi. Nav tādi, kad cilvēki atnāk, viņi saka, tev viss sanāks, tu esi baigi malāts, un tev viss izdodas, un reāli arī tad sanāk, es sapratu, ka tev, viņš pasaka, un kā, tu to viss māk, tev viss labāk pa citiem sanāk. Es mātiņam tā saku arī, bet viņam arī reāli sanāk tas viss. Pareiz, mātiņ, ka tev pasaka tā, viņam arī īstenībā tas sanāk, es jau tā nelieku jau pat. Viņam saku, bet viņam vēl labāk izdodas. Jau viņi ieprogrammē, pa priekš, tad darbot. Bet viņam saku tās pozitīvas, viņš tāds arī ir. Viņš arī māk visu, ko izdarīt. Jā, darbā, ka tās saka, man gribas beigt uzreiz, viņš negribas klausīt. Nē, bet es... Zin, ka papildus darbs tu lai būs. Bez kaut pakalpojums būs jāpild. Bet ir, nu...
Jā, jā, bet, bet ir jākal otrādi, ir pretējā kā negatīvo, un tad izslikti, ka negatīvo kā tev. Ja tev pozitīvo saka, tad, bet, kad tev pasaka, ka tev nesanāks nekas, ka tu nevar neko, tad tu to pieņem, sāc pārdomāt, un tev reāli arī neizdodas. Nav tā, ka tev, man pasaka, ko tu te vispār sludini, un kas tu te tāds esi, un ko tu mani tā bija, vispār, ko tu te dari vispār, kas tev te, un tu sāc tā domāt, varbūt tiešām, ko es vispār, nu tā, iespaidoja, saprot, tas iespaidot cilvēku. Nē, man patīk šitā iesildīšanās. Es domāju, ka, ka mūsu Dievs iespaidoja, tu uz to labo, Dievs iespaidoja iekšēji, uz to labo, caur cilvēkiem arī. Un Sātans, ja tiem cilvēkiem iespaidot uz tīt, saprot tā, ja cilvēki uz tiem runā pozitīvi, tev iedvesmo, tev ceļ un tev stiprin, tad saprot, ka tas ir Dievs, kas savu viņiem runā. A tu saprot, ka tie cilvēki runā par tevi negatīvi, tev kaut ko pārmet, tev kaut ko, visu laiku tev saka, tev tas nav tā, kā tu domā, tev nav pārēj, tas ir, ka tas ir Sātans. Var atpazīt, es tagad atpazīt, a tevi pirmā brīdī var domāt, ka tas ir tu tāds esi, zini, ka viņi saka taisnību. Bet īstenībā Dievs jau nekad nedomās slikt, viņš vienmēr grib cilvēks celt, iedrošināt pareizi. Dievs jau grib mūs iedvesmot pareizi. Dievs jau grib mūs iedot to labo sēkli. Kā Dievs jau mums radīja pēc savas līdzības, un ja es teicu, ka mēs darām to pašu darbu, ko viņš nolīdz. Jā, jā, vēl lielāks darbs. Kad es braucu pa šoferu strādāju, man bija daudz, ko es nevaru, tur tā nevaru, tur tā nevaru. Nevaru tur saremontēt, ka tā mašīna samūst īstenībā jau vienkārši jāpadomā viss, ko var, bet no zināšanām. Viņš sakrīgs no zināšanām. No zināšanām, bet arī no apziņas. Ja tu sā, ja no sākuma ir jāzina, ko darīt. Nē, nu jā, bet tev apziņa ir, ka tu to vari, un ka tu to māki, un censti, tas sanāks arī. Nu centīsies un iemācīsies. Es jau arī agrāk, kad kaut to ir pat paši internetē datori, es neko tur nesēju viens agrāk. Bet es domāju, ka es varu sākt tad ņemties, un kaut ko jau samācījos, tā nemaz nav. Ja varu un cenšies, samācies. Mēs taču kā piecām, tur es arī nemācējām ne staikāt, ne lasīt. Mēs nevaram pieņemt šo Sātana mēles kā patiesību, tas galvenais. Un jo tā, visi tie meli kļūst mūsos kā cietoksni, saprotiem meli. Mēs kļūstam tā kā cietoksnī. Viņš Sātans mūs grib ielikt. Jo neesat dzirdējuši, ka cilvēki bieži viens saka, es nekad nebūšu, piemēram, bagāts. Citās saka. Un domā, un tas nosēžas viņa zemapziņā, un tas viņam uztais cietoksni viņam riņķi, tādu uztais, un cilvēks tā arī domā, un tādu, viņš arī nekad nebūs bagāts īstenībā, viņš arī nebūs. Bet citi runā pilnīgi pretēji, bet nē, zini kā ir, nevis, ka viņi runā pilnīgi pretēji, es domāju, bet viņi domā pretēji. Zini kā, tie, kas var skaļi bļaustās, arī nevienmēr ir tie, kas to var izdarīt, bet es domāju, kas cilvēks, kam ir iekšā tas viss, ka viņš var tur sasniegt visko un domā visko, viņš tam es tā nemaz nebļaustās un visiem pat neklācīja visiem tik ļoti pareizi. Viņš tāds vienkārši nebija tāda būtība, viņš jau visiem nemaz nestās, viņš kļūst, viņam ir iekšā tas, viņš pat skaļi nerunā. Viņam ir tas iekšā tā būtība, ka viņš tāds ir. Vienkā ir, miljonāriem atņems miljonu, viņš pēc laika to būs miljonārs. Ne? Atņem jau visu naudu, viņš atkal būs. Nav tā? Jā. Tas Lavēnis, zin, kas bija tur tādī Latvijā, tad banks, apzāk tas, no Baltijas banka. Viņam teica, viņam atņems visu, viņš atkal būs miljonārs pēc laika. Jā, atkal ir mērķis. Viņš jau ir miljonārs atkal. Viņš, mā, viņam ir tā, viņš tāds ir. Tu viņam var visu noņemt, viņam pilnīgi visu nos. Nu, es Lavēnis pēc laika vēl būs. Es tev pasaku nopietni. Viņš ir tāds ir, viņam ir tas iekšā, viņš tāds viņš ir. Cilvēkam, lai viņš uzcēla draudz, īstenībā, lai uzcēla draudz, es tādu sapratu, viņam ir jābūt zemapziņā, ka viņš ir mācītājs, saprat? Viņam tas ir jābūt iekšā, ka viņš ir mācītājs. Viņš var darīt visus darbus un visu, ko pareizi darīt, bet ja tas nebūs viņā, ka viņš ir tas mācītājs, viņā iekšā, viņam nebūs tas, es nezinu. Nu tā, es sapratu, redz, man arī pie to jāstrādā, lai es to dabūt zemapziņā, iekšā apziņā, kad es tāds mācītājs, nu. Un tāpēc tas ir cietokšņas tavā apziņā, ka tu nevar kļūt, zin, par to, kas tu varētu būt. Nu, ir piemēram,
ir cilvēki, mācītāji atkal, piemēram, kas domā, ka viņš nekad nebūs mācītājs, piemēram, tur tūkstoši cilvēku lielā draudzē. Viņš tā pieņems to, un viņš uzskata, ka viņš būs tāds pieticīgs mācītājs, un, jo viņš tāds lielā draudzē nespējas tāds būt. Viņš tā pieņem un tā domā, viņam tie cilvēki arī nav. Viņš kaut vai uztaisa kaut kādu baigot dziedināšanas dievkalpojumu, kaut kādu, nu, piemēram, tur sanāk tur tūkstoši cilvēku viņam, bet tu zini, ka pēc laika atkal viņam uz tie 50 cilvēki, jo viņš tāds ir pēc būti, viņam divas vairāk nemaz arī nedos, saproti? Jo viņš ir... Valdība, nē, viņš vienkārši, nu jā, bet viņš arī, viņā iekšā tas, tā ir, nu, tā apziņa, ka viņš tāds tikai tāds pieticīgs ir, zini? Un tas iemesls, kāpēc viņam arī nav tā, saproti? Cits, man būs, un tā pārliecināts, un šiekšēji dzīvo ar to apziņu, ka viņš tāds būs lielā, ja draudzē mācīties, un viņam tie cilvēki ir, un viņam ir, un viņš viss notiek. Tāpat par sportistiem tas pats ir. Jo, lai tu būtu sportistam, arī iekšēji jābūt sportistam, saproti? Tas, ka tu tur skries un tur trenēsies, ja tu nebūsi iekšēji sportistam, tu nekad nebūsi tāds īsts sportists. Tev jābūt ir tam sportistam iekšā, tev jādzīvo, ka tu esi sportists. Ka tu esi mācītājs, ka tu esi biznesmens, tad tas jābūt ir iekšē. Ja tu gribēsi kļūt par biznesam, bet tu nebūsi iekšē biznesmens, tu tur strādās un tev nekas nesanāks. Zabrot? Tev nekas neizdosies. Tev jābūt ir... Vot te iekšā, ka tu esi biznesmens. Tevi... Man ēga tā nav, ka tā... Mums iekšē jākļūst, par ko mēs domājam. Pareizi? Ēga nav tā, ka tu... Un ziniet, ka tad arī svētais gars nāk palīgā, tad arī Dievs nāk palīgā, ja tu iekšēji. Un, protams, ja tas ir no Dieva, tas viss ir, ja tu iekšēji par to domā un pozitīvi uz to domā, tad jau nāk svētais gars un tev palīdz un dar, un tu kļūsi par to, ko tu gribi būt. Arī tad Dievs nāk palīgā un tev tavs sapiņas piepilda tavs vēlmes, ka tu iekšēji tāds esi, ka tu tāds, nu, es arī tāpēc domāju, mēs varam, piemēram, mēs varam darīt mācītāju darbu un iekšē nebūt par mācītāju. Un mēs arī nebūsim to mācītāju. Ja tu darīsi visu, kaut vai pareizi visu tu darīsi, bet tu nebūsi iekšē, tev nebūsi iekšē kā mācītājs, tu arī nekļūs par mācītāju. Un tas pats par biznesu, tas ir visās sfērās. Un arī ne jau tikai par biznesu, ne tikai par sportu, bet visās dzīves sfērās. Pa automehāniku. Mātiņ, ja tu būsi iekšēji automīni, tev tas būs sirdī iekšēji, tu būsi kā automehānis, tu arī būsi. Mātiņ, tu būsi automehānis. Ko? Sirdi, jās. No, viņam jau ir, viņš jau dzīvā, viņš arī kļūs. Tāpēc, ka viņam tas patīk, viņam tas ir sirdī, jo viņam, tas arī tas sirdī, ka viņš, viņam arī sanāk viss, saproti? Tāpēc, ka viņš tas, viņam, papras sataisa mašīna, viņš sataisa, ja kuram tur sataisīs? Tas varbūt tās jau tur nezinu, cik gāds ir šopers, man nāk Māriņš un sataisīs viņam, viņš tur ceremonē. Tāpēc kā viņam jau tas ir, viņš tāds ir, tas ir viņam dzīvā. Tam jau ir viss sanākumi, tur ir tie panākumi, ka tu tāds esi. Viss panākumi atslēgi, kāds tu esi iekšēji, kāds tu esi? Nav tā. Ja kurā dzīves, ja tu esi celtnieks, ja tu esi iekšēji celtnieks, tad tur esi celtnieks, tev viss sanāktas. Ko tu dari, pareizi? Ja tu neesi, tu esi strādā, tu ķīļeķis tik pados, alāps, jaumā esi. Tad nekad tu nebūs cilvēks. Ja tev tas ir muzikantam tas pats, ja viņam ir iekšē tas muzikants, pareizi? Ja tur mammas slots kāk, viņi tur dzīs uz to muzikas skolu, un tur, nu, kāds jau arī... Nērbeigt visi pedagogi, mammai. Jā, kas tur nesanāks, ja tas nebūs viņam iekšā, pareizi? Viņš nebūs nekad nekāds baigais muzikants, ja tas nebūs viņa sirdī. Nu, varbūt viņš kā... Nu, Lamrets iedzina sanāk. Kaut kā ir reti gadība, ka kaut kā, nu, tā, bet... Tu, kurs tur būši. Mums tas darbs, ko mēs darām, tas jābūt iekšēji. Es tad sapratu, ka tā ir. Mārtiņš, es zinu, ka viņš būs tačinā, būs tas automehāniķis. Viņam tas ir sirdī. Kāda ir mūsu domāšana? Un kāda ir... Kā mēs varam pieņemt viņu tam? Un tāpēc es saku, tas, ka tu nodarbojies ar biznesmeniem, tas jau nenozīmē, ka tu esi biznesmenis. Nav tā?
daudz cilvēku domā un kā kaut ko nodarbojas, bet viņi iekšēji tie nav ar ko viņi nodarbojas, saprot? Viņam nesanāk. A citam sanāk, ka tas, kas viņš iekšēji ir, tāds par, nu, kaut vai tas pats pārdevējs. Cits ir pārdevējs, viņam superīgi tur. Nav redzēt, viņš ir tik skārā, var, a cits viņš tur, tas lems, tāpēc, ka nu jā, viņš to dara, it kā viņš dara, bet tas nav viņā, tas nav viņā. Nu, var teikt aicinājums, viņš, nu, viņš nav iekšēji pārdevējs, viņš vienkārši, vēl dar laikam, ka nav naudiņa un jāiet strādāt, ir, nu, bet vien, pilnīgi var redzēt, ka citam tā iet tā lieta un citam tā ir tas, nu, tāpēc, ka nav iekšā viņš tās. Tas ir arī biznesā, tas ir pa mācītāju, tas visās dzīves sfērās tas ir. Nu, tas, tāpēc nav jau tik svarīgi, dacīt, nav jau pat tik svarīgi, ko mēs darām, dacīt, tas ir? Mēs iedosim. Jā, nav jau svarīgi, zin, ko es beigās pateikšu, drūt beigas, nav jau svarīgi, ko mēs darām, bet apzināties, kas mēs esam. Nav jau svarīgi, pat ko tu dari, bet apzināties, kas tu vari darīt un nebūt tas, un tev nekas ne... Bet tu apzināsies, kas tu esi, tad tev arī viss notiks. Nav svarīgi pat, ko tu darīsi, bet svaidījums virzās ar tavu apziņu. Dieva spēks virzās ar tavu apziņu. Un viņš piesaista jaunas iespējas un ierīces viss jaunas, viss tur, un pēļņu tev dod. Biznesā tev dod pēļņu. Tad, kad tu apzinies, ka tu esi biznesmenis, viss tur, tu, nauda nāk un visiem. Nav ievērojis, ka tiem, kam cilvēki, kas apzinās biznesmenis, viņiem ir aigaita draudzene. Viņi biznesmeni, man aigai. Viņi miljonāri, Austrālijā tagad dzīvo, miljonāri. Viņiem viss sanāk, viņi ir biznesmeni apzinājušies. Man aigai, viņiem viss, ko viņi dar, viņiem viss sanāk. Un viņi iesāka konzervbumģiņām, brauc uz Igauniku pakaļ. Un tagad viņi miljonāri un Austrālijā dzīvo un nopirguši. Tur viss tur tas mājas un basēns, un kuriem tad dzīvo, tur tā ritīgi. Un viņi apzinās, ka viņi ir biznes, viņiem viss sanāk, viņiem viss... Ja tas tev jau būtu iekšā. Un cits tur pašā laikā dara viņam nekādi, kam nav... Viņš tur darbojas viņam nekā, viņš to veikliņu uzceļ uz ielas stūri, un nekas nenotiek. Kā citas veikliņš tā ir pēc tam bankrutē, aiztais ciet, un... Sāka, es jau daudz zinu, nu, kas nav biznesa, nav redzies, ka daudz cilvēku visu, ko uzsāk, viņiem nekas nezinu. Visu, ko tur attais, nekas, ja viņš nav iekšā tas biznesmenis, viņš viņš darbojas, it kā viss viņš pareizi dar, bet viņam nekas tur nesanāk. Par ko tu apzinies, tas arī tu būsi, un tev viss sanāks, un viss izdosies. Tie ir visi tie garīgās pasaules principi, tas viss garīgajās sfērās, tas jau nav, un tas viss materializējās. Viss tās domas tavs, viss tā apziņa, viss tas materializējas, un tas viss arī tā notiek. Tā, tie ir tie principi, ko es gribēju šodien pastāstīt. Es sapratu, ka mums jāapzinās. Jāapzinās, kas mēs esam pats svarīgākais. Nevis ar ko mēs nodarbojas, bet jāapzinās, kas mēs esam. Un tas radīs mums panākums. Un svētais gars virzīsies caur mums, caur mūsu apziņas, caur mūsu domām un radīs. Zini, ka viņš rada? Svētais gars darbojas un rada. Viņš dod to svaidījumu caur mūsu apziņu, caur mūsu domām. Svētais gars darbojas caur mūsu domām, caur pozitīvām un labām domām. Jo, kā es sākumā jūs vēl nebija, ka es sākumā teicu, ja tev kas ir, tev būs saviem vairāk un vairāk tas. Un ka tev nav, un tev būs tas trūk, un tev būs saviem mazāk un mazāk un mazāk. Un, tā kā Bībā saka, atņems to pašu, kas tev ir. Tiem, kam ir, tam būs dubultā vairāk, tam, kam nav, atņem to pašu, kas ir. Bībā jau to saka. Arī.